Latvijā Ventspils nafta termināls VNT ir lielākais un tehnoloģiski modernākais naftas un naftas produktu pārkraušanas uzņēmums Baltijā, kas jau vairāk nekā 50 gadus darbojas Ventspils ostā. Mēs esam uzņēmums, kas uzglabā un pārkrauj naftas produktus. Mēs uzņemamies atbildību par naftas produktiem, kurus klients novirza uz mūsu terminālu pa cauruļvadu dzelzceļu vai jūru. Mēs iekraujam šos produktus savos rezervuāros un glabājam līdz turpmākajām norādēm no klienta puses. Tad produkti tiek atkal iekrauti dzelzceļu cisternās vai kuģos. Un ja mēs paskatāmies uz mūsu pienesumu Latvijas ostām, tad tas ir 40%. Tas nozīmē, ka 40% šķidro kravu pārkraujam tieši mēs. Un tas ir visā Latvijā, kas ir ļoti svarīgi. VNT zīmols nav tikai logotips vai nosaukums, tas ir domāšanas veids, kas vienotā klientus, piegādātājus, akcionārus un darbiniekus. Mēs ieguldām lielu darbu uzņēmumu kultūras attīstībā, koncentrējoties uz efektivitāti, lai nodrošinātu mūsu piedāvāto pakalpojumu konkurētspēju naftas tranzīta nozerē. Svarīgi faktori ir ātrums, elastīgums un pielāgošanās spējas. Uzņēmuma misija ir sniegt drošus, efektīvus, elastīgus un kvalitatīvus uzglabāšanas un pārkraušanas pakalpojumus, lai varētu nodrošināt šādus pakalpojumus. Ventspils naftas termināls ir piesaistījis vienus no labākajiem nozares profesionāļiem. Ņemot vērā, ka mēs strādājam ar naftu, naftas pārkraušanas bizness ir ļoti dinamisks un ļoti atbildīgs. Un līdz ar to, ja cilvēks nāk ar kvalifikāciju, tas nozīmē, ka viņš jau ir gatavs motivēts strādāt, viņš ir motivēts mācīties, attīstīties un ieguldīt savus spēkus. Mēs darām visu, lai cilvēki, kas strādā ar mums, jūtās ērti visos organizācijas līmeņos, un viņiem ir iespēja sniegt savu pienesumu un attīstīties. VNT sekmē darbinieku profesionālo izaugsmu un apmācības, palielinot darbinieku apmierinātību ar darbu, uzticību savam uzņēmumam, kas ir ticis novērtēts ar Latvijas darba devēja konfederācijas balvu kā labākais darba devējs Kurzemes reģionā. Strādāt kā galvenais enerģētiķis, tad ilgāku laiku arī pildot vides un darba aizsardzības nodaļas vadītāju pienākumus. Atgriežoties atpakaļ tehniskajā departamentā, es domāju, tā ir tāda fantastiska karjera un fantastiska pagrieziena, kas var notikties salīdzinoši īstā laika periodā. VNT sadarbojas ar ārvalstu un lielākajām Latvijas izglītības iestādēm, piedāvājot studentiem iespēju iziet praksi. Ventspils nafta termināls ir novērtēts kā viens no 10 labākajiem prakses devējiem Latvijā. Mēs nodrošinām vairākas prakses vietas, vairākos departamentos atkarībā no tā, kuri cilvēki piesakās. Mums ir ļoti spēcīga prakses programma. Līdz ar to mēs viņiem tajā laikā sniedzam ļoti labas zināšanas gan par biznesa vidi, gan par darba procesiem, gan vienkārši par darbinieku ikdienu. Un ir arī veiksmes stāsti, kad mūsu praktikanti ir kļuvuši par mūsu darbiniekiem. Strādāt šajā Ventspils nafta terminālā nozīmē strādāt starptautiskā vidē, kur ir vieta jaunām idejām, izaicinājumiem un kur atbalsta citu, lai kopējiem spēkiem sasniegt izvirzītos uzņēmuma mērķus.